Latvijas Mākslas akadēmijas studentu glezniecības plenēra Kuldīgā ik vasaru jau ir ierasta lieta. Tāpēc šogad nolēmts paralēli plenēram rīkot pirmo diskusiju semināru, jeb radošo vasaras skolu māksla un atbilde. Lektori bija mākslas praktiķi, teorētiķi un filozofi. Stāsts Skrundas televīzijā. Vai mūsdienu sabiedrība ir gatava laikmetīgajai mākslai, vai tas, ko mēs zinām, rada atbildību un rod spēju atbildēt par to, ko mēs darām? Šie ir tikai daži no jautājumiem, uz kuriem tika meklēts atbildes Kuldīgā radošās vasaras skolā. Tā notika Latvijas Mākslas akadēmijas ikvasaras plenēra laikā, kurā piedalījās ap 30 studentiem ne tikai no Latvijas, bet arī Lietuvas un Francijas. Lektori, dažādi jomu pārstāvi, mākslinieki, mākslas pedagogi, rakstnieki, filozofi, zinātnieki pētīja, kāpēc mūsdienās nereti mākslas darbs bez apraksta vairs nav uztverams, kas ir laikmetīgums un attēla vara. Dzēnieks Pēters Cedriņš uzsvēra, ka starp mākslas nozarēm būtu jābūt mazāk robežām. Pat akadēmijā tas ir bezmazāk kā tāds geto, no tie gleznotāji nekad mākslas vēsturnieks nesastop. Nemaz nerunājot par tiem, kas ir ārpus akadēmijas, no rakstniekiem un tamlīdzīgi, tomēr tas viss ir viens radošais process. Katra paudze cenšas, vismaz cenšas nākt ar kaut ko, kas būtu viņai īpatnējs un viņai atpazīstams. Nevienmēr tas tik spoži izdodas. Mums kā studentiem tas ir ļoti vērtīgi. Dažādas informācijas plūsmas nāk kino, nāk filozofijas doktori, mākslinieki paši, kuratori un visi runā par vienu tēmu, risina viens jautājums un tas ir baigi produktīvi. Vizuāli semināru tēmu Kuldīgas mākslinieku rezidences galerijā papildināja izstāde Māksla un atbilde, kurā apskatām trīs Baltijas valstu atzītu mākslinieku darbi. Mans personīgais viedoklis nav liels atšķirības, esi vai neesi mākslinieks. Nav liels atšķirības ar manu un autobusu šoferi. Mums katram ir jābūt atbildīgam par to, ko darām. Radošās vasaras skolas organizatori atzīst, ka šādi semināri Kuldīgā kļūs par tradīciju un kļūs arvien vērienīgāki. Ieva Benfelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.